Neskatoties uz straujo tehnoloģiju attīstību, ir jomas, kur elektroniskie detektori jūtami atpaliek no bioloģiskiem. Mēs runājam par suņu deguniem. Tie vēl aizvien ātrāk un precīzāk spēja atrast meklētās smaržas, turklāt pat tās, kas glabājas vairākus gadus. Jā, Latvijā suņus bio detektorus, tā tos oficiāli arī dēvē, apmāca Valsts policijas kinoloģijas centrā. Bet kā tas notiek? Kā pārliecinājās mūsu korespondente Ēla Semjonova, pēc speciālas sagatavošanas suns viņas smaržu atrada zibenīgi un nekļūdīgi. Odoroloģisko ekspertīžu nodaļu Valsts policijas kriminālistikas pārvaldē izveidoja pirms 20 gadiem. Tikpat ilgi šeit strādā Ilona Rzežničkova Arāja, kura sagatavo dienesta suņus pamatdarbam. Pēc notikuma vietā atstātajām smaržām atpazīt cilvēku, piemēram, aizdomās turēto, apsūdzēto vai cietušo. Kas ir mērķis, ka viņam ir jāvadās pēc cilvēka smaržas, nevis pēc vielu smaržas tur. Blakus smaržas, kaut kādas tur parfīms, zāles, ko cilvēks lieto, vai varbūt viņš ir saskāries ar kaut kādām ķīmiskām vielām. Mēs apmācību laikā sunim to iemācam, kad mērķis ir cilvēka individuālā smarža. Dažreiz jāspēj atpazīt arī vairākus gadus glabātu smaržu. Tā, protams, tiek glabāta ar īpašu rūpību. Notikuma vietā smaržu pēdu izņēma uz flanelu absorbenta. Tā burciņa tiek mazgāta, karsēta, karstā temperatūrā, arī audums tiek attiecīgi karsēts. Un tad tiek sagatavoti šādi konteineri, gatava lietošanai notikuma vietā. Savukārt personu smaržu paraugi tiek izņemti uz metāla absorbentiem, nerūsējošā tērauda. Arī šie stienīši, protams, tiek karsēti un ievietoti sterilā konteinerā. Bet lūk arī pats gudrā deguna īpašnieks – 6 gadus vecais labradors. Megrē, nāc te! Izmeklētājs Megrē jeb… Filmas vārds viņam Gilbrompraid Zoom-in Megrē. Kas? Gilbrompraid Zoom-in Megrē, tāpēc, ka viņam vajadzēja būt uz Z-burtu. Eksperti piekrīt parādīt, kā notiek apmācība, bet brīdina, ka demonstrējums būtiski atšķirsies no reālās dzīves. Sarunas laikā tur rokās metāla stieņus, atstājot savu smaržu. Megrē meklē manu smaržu uz viena no 6 stienīšiem. Tā mēs, kad paraugus liekam, katru paņem ar savu kornzangu. Tā jau būtu 5 personas. Kad viss sagatavots pārbaudes procesam, Megrē tiek aicināts iekšā. Par manas smaržas paraugu kalpo pulkstenis. Malacis, labi! Atkal piebilde. Parasti tik uzkrītošus paraugus tomēr neņem. Un nu patiesības brīdis. Labi, jā, malacis! Īstais stienis atrast vien 3 sekundēs. Es tā kā, ka es esmu pačamdījusi visus. Kinoloģi sarežģīja uzdevumu, piejaucot citu smaržu. Meklē. Labi, jā, malacis! Arī šoreiz kļūdu nav. Dzīvē, protams, tās nav izslēgtas, kaut vai piemēram tāpēc, ka smaržu pēdai var būt slikta kvalitāte vai arī īstā cilvēka smaržas vispār nav. Taču dzīvie deguna tik un tā ir priekšā elektroniskajiem. Bet tik tālu nav attīstījies, lai varētu cilvēka vai dzīvnieka smaržu, lai viņi varētu atpazīst piemēram no 6 personām. Jā, šī ir šī persona. Bez Megrē kinoloģijas centrā strādā vēl 5 viņa kolēģi. Suni biodetektoru sāk apmācīt agrā vecumā. Tas aizņem aptuveni 1,5 gadu. Tā kā fiziskā slodze nav izteikti liela, suns strādā dienestā pat 10-12 gadus. Pārsvarā, kad laiks doties nosacītā pensijā, suni paņem savā aprūpē kinologs, ar kuru vienā komandā godam nokalpots savai valstī. Ella Simjonova, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.